Labdien, darbie draugi! Mani sauc Jelizaveta Karatkova. Šī ir brīvības studija, kur joprojām cieņā tiek turēta vārda brīvība. Un laikam tieši par to mūsu YouTube kanāls šobrīd ir atslēgts uz kādu laiku. Bet tomēr mēs turpināsim darbību. Un šodien pie mums ir atnācis ciemos jaunās 14. Saimas deputāts Kristaps Krištapāns. Labdien! Labdien, Elizabete! Pirms raidījumā es ieguglēju tevi, un lai uzzinātu kaut ko vairāk, un patiesībā informācijas ir ļoti maz, tāpēc pastāsti lūdzu, kā tu esi nonācis Saimā, ko tu esi darījis līdz šim? Ļoti labs jautājums. Ja tu man divus gadus atpakaļ pajautātu, nosauc 5 deputātus vai 3 partijas, tad es drīzāk nevarētu atbildēt. Tas, kā es nonācu politikā, ir principā nejaušība. Es visu mūžu esmu vadījies pēc principa, kā teica prezidents Kenedijs, 61. Gadā inaugurācijas runā, nedomā, kā valsts var tev palīdzēt, domā, kā palīdzēt valstī. Un kaut kādā mērā arī mans tēvs, Vils, mums to no bērnības potēja, paļaujies tikai uz sevi, nedomā, ka valsts tev kaut kā palīdzēs. Nu, lūk, un vēl neilgu laiku atpakaļ es strādāju ļoti labā atalgotā darbā, un es tur nostrādāju 3 gadi, un pienāca tāds brīdis, ka es sajūtu, ka man vajag kaut kādas pārmaiņas. Un Vils man uzrunāja un aicināja man, nu, viņam palīdzēt priekšvēlēšanu kampaņā. Nu, lūk, un tā, soli pa solim, mēs sākām strādāt ar Ilzi Stobovu pie padziļinātās programmas, un es arvien vairāk un vairāk sāku saprast, ka kaut kas tajā valstī īsti kārtībā nav. Un tas varētu saukt tas aha moments, kad es sapratu, ka jā, politika varētu būt kaut kas priekš manīm, bija visai kurjos. Es biju pasākumā, un man tur bija 2 paziņas. Viens paziņa bija no privātā sektora, un otrs paziņa strādāja sabiedriskajā sektorā. Un tas bija Covid laiks. Un es ar viņiem runāju, ar katru individuāli, un tas, kas strādā privātajā sektorā, viņš saka, nu, tik grūti tagad ir, mums neļauj strādāt, ja, es gribu pelnīt un darboties un tā tālāk, bet tā situācija tik šausmīgi grūta ir. Turpretī otrs paziņa, ar kur es runāju, kurš strādāja, teiksim, valsts atmaksātā darbā, viņš stāsta, jā, nu, mēs caur Zoom strādājam, teiksim, par mums maksā nodokļus, nu, it kā, teiksim, tur bija krasa atšķirīga situācija. Vienam gāja šausmīgi grūti, kuram bez maz vai ģimenes izjukšanas robeža, a otrs apmēram, o, nu, tagad tas tā kā man atvaļinājums ir. Un, nu, lūk, es braucu mājās mašīnu kopā ar savējo dzīves biedru. Un es ļoti skaidri atceros to momentu, es teicu, klausies, nu, šitā nevar, šitas nav pareizi, ka tā ir. Tā nevajag būt, ka cilvēks, kurš privātajā sektorā rada kaut kādu vērtību, maksā nodokļus, ja? Viņam ir grūti, bet savukārt tas, kas principā, nu, piedalās pie resursu pārdales, pie pakalpojumu sniegšanas sabiedrībai, viņam ir viegli. Ja? Un tad es sāku tā saprast, un, kad jā, laikam tajā valstī viss kārtībā nav, un soli pa solim līdz tam nonāca, kad Ainārs man uzaicināja, nu, tā kā teica, kad vajadzētu startēt sarakstā, es no sākuma biju visai skeptisks, bet, nu, pārējais jau ir vēsturi. Tātad varētu teikt, ka Covid laiks ir ietekmējis šo tavu lēmumu? Es domāju, ka viennozīmīgi, un es negribētu runāt, teiksim, pa vakcīnu, vai tas ir labi vakcinēties, slikti. Nē, vairāk pa to Covid mandātu, kā tā situācija tika radīta sabiedrībā, Ko varēja darīt, ko nevarēja darīt, un cik tas ļoti, manuprāt, mans tas subjektīvais viedoklis bija negodīgi, jā, pret sabiedrību. Jā, es tieši gribēju pajautāt, kā tu vērtē Covid apkarošanas pasākumus, nu, bet droši vien... Tas ir tāds interesants jautājums no tā viedokļa, kad, protams, tagad pēc kara visi ir gudri. Jā, vai, un tas ir visās valstīs. Visas valsts atzīst, kad viņas kļūdījās kaut kādā mērā, jā. Bet, nu, manuprāt, mēs kļūdījāmies diezgan pamatīgi, ja, ar tiem cilvēkiem, kuriem neļauj strādāt un tā tālāk. Protams, mani oponenti teiks, nu jā, nu, mēs jau neviens nezinājām, bet, nu,
tomēr tās kļūdas diezgan dārgi izmaksā ekonomikai. Partija, no kuras tu tika ievēlēts Latvijā pirmajā vietā, pirms vēlēšanu laikā solīja, ka izveidos komisiju, kas izvērtēs Covid pasākumus Latvijā, zelta gultu iepirkumus, vai joprojām ir tāds plāns? Tāds plāns ir. Tā saucās parlamentārā izmeklēšanas komisija. No katras frakcijas tur piedalās viens deputāts. Un, cik man izzināms, būs ne tikai pa Covidu, būs vēl divas parlamentārās izmeklēšanas komisijas. Pa ko? Varbūt tās es vēl te tagad pāragri neteikšu, bet cik man ir saprotams, būs vismaz trīs tādas izmeklēšanas komisijas. Un viena būs par Covidu. Ļoti labi, gaidīsim. Bet tomēr, kā tu vērtē vēlēšanu rezultātu iznākumus? Vai tu biji par kaut ko pārsteigts? Pārsteigumi, protams, bija daudz. Nu, protams, tas, kad konservatīvie netika iekšā, tas, kad APAR netika iekšā, bet priekš manīm individuāli vislielākais pārsteigums bija numur viens tas, ka Saskaņa netika iekšā. Ja? Un vēl es jums pateikšu tā, daudzi varbūt tās man nepiekritīs, bet pēc maniem aprēķiniem jaunai vienotībai varēja būt arī vairāk mandāti. Un es paskaidrošu, kāpēc. Ja mēs paskatāmies, cik šī valstī ir pensionāru, izdienas pensionāru un invalīdu, tas ir 540 tūkstoši. Ja mēs paskatāmies, cik strādā sabiedriskajā sektorā, kopā ar valsts kapitāla sabiedrībām, tas ir kaut kur 280 tūkstoši. Tas nozīmē, ka kopā kaut kur 800 tūkstoši cilvēki potenciāli varēja pa viņiem nobalsot. Pa viņiem, ja es pareizi atceros, nobalsoju 170 tūkstoši. Tad nu, mēs varam tikai iedomāties, kas būtu bijis, ja tur nobalsotu, teiksim, kaut vai katrs trešais no viņiem. Jo lielā mērā viņa elektorāts jau ir sabiedriskais sektors un arī tie paši pensionāri. Cik interesanti. Tu vērtē, ka viņi varētu saņemt arī vairāk. Viņi varēja saņemt vairāk. Esmu pārsteigta, ka viņi saņēma tik daudz pēc visa tā, kas tika organizēts Latvijā pēdējo gadu laikā. Nu, jā, bet mums, ja es esmu vienu lietu, teiksim, iemācījies tajā priekšvēlēšanu ciklā, ir ļoti svarīgi saprast to, kad mēs katrs esam atsevišķā burbulī. Jā. Tas, kā mēs domājam, un tas tie cilvēki, kurus mēs satiekam un ar kuriem mēs runājam, nenozīmē, kad visi tā domā. Jā. Un nevar nepieminēt to, kad pensionāru ir gandrīz pusmiljons. Jā. Nu, pat vairāk, ja, nu, kopā ar izdienu pensionāriem un invalīdiem. Un, man liekas, vislabāk to pateica Vilis, kad viņi jau neskatās partiju programmās. Viņi skatās savā bankas kontā. Un neilgi pirms vēlēšanām, kā tu labi atceries, tur bija kaut kāds pielikums. Nu, es precīzi neizstāstīšu. Īpaši laba nekā nav viņam bankas kontā. Nu, mūsu pensionāri, viņi dzīvo uz smieklu naudas kaut kādas. Nav jau piekritīšu, par ko priecāties. Piekritīšu, bet tas bija pietiekami liels iemesls. Jā, lai tā naudiņa, cilvēki, kas tika izmaksāta jā, pirms. Jā, pirms es pat īsti nesapratu, kā tas notika. Bet katrā ziņā tur bija kaut tās moments, kad viņi saņēma naudiņu pirms. Un, nu, kāds noteikti padomāja, ka tas ir pietiekami liels iemesls, lai par viņiem balsot. Un paldies Dievam, kad nebija daudz tāds cilvēku. Tava debite Latvijas politikā sakrita ar kaut kādu nenormālu turbulenci pasaulē, un arī Latvijā mēs dzīvojam haosa laikā, bet tomēr, vai kādas varētu būt tavas ambīcijas, ko tu gribētu realizēt nākamo četru gadu laikā? Nu, šis jautājums, kādas varētu būt manas personiskās ambīcijas, nu, īsti pareizs viņš nav no tāda viedokļa, kad vispirms jau mēs esam frakcija ar 9 deputātiem, ar 9 mandātiem, kura pārskatamajā nākotnē strādās opozīcijā. Ja? Tā kā Ainārs jau teica, un viņš bija pirmais deputāts pirmajā plenāras sēdē, kas uzkāpa uz tribīnas, un pateikšu vēl vairāk, tā kā viņš uzkāpa uz tribīnas, bija absolūts klusums plenāras sēžu zālē, ja, kas ir testaments tam, kāds viņš ir autoritāte. Nu, lūk, viņš uzkāpa uz tribīnas, un viņš pateica, ka mēs strādāsim konstruktīvā opozīcijā,
jautājumi, kuri sakritīs ar mūsu elektorāta interesēm, mēs viņus atbalstīsim. Jautājumi, kas ies roku rokā ar mūsu 50 partijas programmu punktiem, arī atbalstīsim. Protams, būs jautājumi, kurus mēs neatbalstīsim. Ja? Bet, ja reiz tu uzstāji pa maniem, teiksim, personiskajām ambīcijām, tad es gribētu, lai pēc šī sasaukuma sabiedrība vairāk saprastu to starpību starp privāto sektoru un sabiedrisko sektoru. Ka privātais sektors jau ir tas, kas kaut ko rada. Sabiedriskais sektors, tā skaitā tagad arī es, mēs jau neko neradam. Mēs pārdalam resursu un sniedzam pakalpojumu sabiedrībai. Un tad rodas jautājums, cik labi mēs viņu sniedzam. Ja? Un tas ir, tā ir tāda atziņa, kas, manuprāt, visos varas līmeņos būtu ļoti svarīgi to saprast. Ja? Sākot, un es te nerunāju pa mediķiem, skolotājiem, policistiem, jo viņi jau sastāda, nu viņi līdz 50 tūkstošiem, kopā te gandrīz vai 300 tūkstoši. Ja? Tā kā te ir runa pa visādajiem, nu labi, tagad es varbūt tās neteikšu konkrēti, bet pārāk liels mums ir tas valsts aparāts. Vai es pareizi sapratu, ka tu vairāk gribētu atbalstīt mazo biznesu? Es domāju, ka viennozīmīgi ir jābūt ir dialogam ar uzņēmējiem, ko es esmu sapratis, kad viņš principā nav eksistējis iepriekšējā saimes sasaukumā. Tāpatās es piekrītu mūsu partijas ideoloģijai, ka pēc iespējas vairāk naudai jāpaliek privātā sektora, jo viņi jau neko nepazudīs. Viņi tāpat būs ekonomikā. Jo pēc definīcijas privātais sektors to naudu izmantos daudz efektīvāk, ja? Un tā nauda paliks pie viņiem, lai viņi varētu pieņemt jaunus darbiniekus, izplasties un tā tālāk. Ja mēs iedodam to naudu sabiedriskajā sektorā, valstī, ja? Nu, tad tā nauda kaut kur, kā vienmēr, zelta gultas, piemēram. Jā. Jā. Paklau, es dzirdēju, ka šopiekdien, 18. novembrī, Egils Levits rīko pasākumu par godu svētkiem. Un pasākums vēl nav noticis, bet kritika uz opozīcijas deputātu jau ir gatava. Jā. Tātad internetā cilvēki jau sašūmējušies, ka tagad mūsu opozīcijas deputāti ies pie prezidenta un dziedās pie baltām klavierēm. Vai tu plānojiet piekdienus pasākumu? Rīgas pilī vai kur viņš notiks? Cik man zināms, ka piekdien 18. novembrī ir vesela virkne pasākumu, sākot ar dievkalpojumu no rīta, tad būs ziedu nolikšana pie brīvības pieminekļa, tad būs prezidents svinīgā uzruna. Ja es pareizi atceros, tad, nu, protams, vakarā būs tas svinīgais koncerts. Jā, es plānoju uz viņu iet. Tikai un vienīgais cieņas pret to, ka tā ir mana valsts. Nu, tas ir, manā uztverē tā ir daļa no deputāta pienākumiem uz tādus pasākumus nu, mēģināt apmeklēt. Es pateikšu pat vairāk. Mēs tā kā bijām 11. novembrī uz brāļu kapiem. Nu, tur bija labi iekādi 25 deputāti. Jā, un te jau nav runa pa prezidentu vai pa valdības veidošanā. Ko tas ir? Es tas sapratu, tas ir par diplomātiju, bet tu saprati, uztveri to domu, jā, kas ir, par ko tiek kritizēts vēl tas pasākums, kas nemaz nav noticis. Tātad opozicionārs vēlētājs, viņš gaida no saviem deputātiem, nu, to, ka viņi būs konfrontācijā ar esošo valdību, bet es saprotu to tavu pozīciju, ka jāprot runāt. Un es arī tā domāju, ka politiķim ir jārunā ar visiem. Un citādi viņš nav politiķis. Un es pateikšu vēl vairāk. Ja mēs skatāmies uz šito valdības veidošanas procesu, cik labi būtu bijis, ja mums būtu tautas vēlēts prezidents. Un paskaidrošu, kāpēc. Neilgi pirms vēlēšanām valsts augstākā amatpersona Levitkungs pateica, ka divas trešdaļas vēlētāju nobalsoja par demokrātiskā spektra partijām. No kā izriet, kad viena trešdaļa, ja,
un kaut, nu, tas ir kaut kur 200 tūkstoši vēlētāji, ir pretvalstiski nobalsojuši. Ja viņš būtu tautas vēlēts prezidents, viņš varētu tā pateikt? Es domāju, ka nē. Ejam tālāk. No tām partijām, kuras iekļūs Saeimā, no tām partijām, no 10 vēlētājiem 4 balsoja pa Nacionālo apvienību un pa Jauno vienotību. Bet 6 balsoja pa citiem politiskiem spēkiem. Ja tu būtu tautas vēlēts prezidents, kurš pretendē uz otro termiņu, kam tu dotu pilnvaras veidot valdību? Tiem, kuri, pa kuriem 4 nobalsoja, vai tiem, pa kuriem 6 nobalsoja? Ja? Tā kā, tas, un tas arī mūsu programmā ir. Šis ir tas brīdis, kad mēs it īpaši redzam, cik svarīgi ir šai valstī, lai būtu tautas vēlēts prezidents. Jā, es saprotu tevi. Tu esi ļoti optimistisks cilvēks. Tas ir, domāju, redzams ik katram. Vai tev ir kāds noslēpums, kā saglabāt dzīves prieku? Es domāju, mūsu skatītājiem ieteikt, kā šobrīd neieslīgt depresijā. Varbūt tas ir tāda fasāde, kad es esmu ļoti optimistisks un tā tālāk. Arī man ir sliktās dienas, kā jebkuram. Ja? Bet, ja mēs runājam politiskajā kontekstā, tad man to kaut kādā mērā drošības sajūtu iedod tas, kad mēs esam vienā frakcijā ar diviem ļoti spēcīgiem līderiem. Vili un, protams, Aināru. Ja? 75 deputāti šī sasaukumā ir pirmo reizi Saeimā. Un tas, kad es varu ikdienā strādāt ar Aināru, tas, kad viņš, nu, varētu teikt, ka kaut kādā mērā ir paņēmis mani savā paspārnē, ja, tas, kā es redzu Saeimas namā, kā viņu cienu un respektē, ja, to nevar aprakstīt. Un tas man iedod to drošības sajūtu, ka beidzot būs tāds līderis, kurš ne tikai ir kompetents, bet kuram ir pieredze, kuram ir politiskā drosme un kurš tiešām var izmainīt šo valsti. Jo, piemēram, tagad ļoti populāra retorika ir runāt par to, kad Lietuva un Igaunija mums ir priekšā. Ja? Nu, bet tās jau ir sekas. Neviens nerunā pa cēloņiem. Ja? Kā tas notika? Jo mēs tak startējām principā no vienādām pozīcijām. Ja? Visi tagad saka, bet un pats interesantākais, ka priekšvēlēšana ciklā mēs bijām pirmie, kas par to runājām. Ainārs jau to runāja vasarā, cik igauņi mums ir priekšā. Tagad pēkšņi visi ir atapušies, kad viņi mums ir priekšā. Bet jāsāk jau runāt vispirms ir, kā tas notika, ka viņi mums aizgāja priekšā. Kāpēc viņi ir priekšā? Un otrais, tikai pēc tam, kad mēs sapratīsim, kā viņi mums tika priekšā, mums ir jādomā, ko darīt, lai viņus noķert. Un tagad viņi man jautā, kāpēc es jūtos tik optimistisks vai tik drošs. Es zinu, kad Aināram uz tiem jautājumiem ir atbildes. Ja? Un agrāk vai vēlāk, es domāju, pat agrāk nekā daudziem liekas, viņš būs valdības vadītājs. Un tad es domāju, kad arī būs kardināls reformas izmaiņas, kas tik tiešām katram klausītājam izmainīs dzīvi uz labo pusi. Lai tā būtu. Paldies, ka esi atnācis pie mums. Paldies. Brīvības studijā Latvijā ir pirmajā vietā.